man ir vairāki jautājumi. Un man ir arī piebilde pie tā, ko teica Sigita par to, ka mums noteikti būtu turpinājis strādāt pie sava mūža darba. Man bija tas tā laime un gods būt pie Dzintara Sodoma un Skaidrītas Sodomas 97. Gadā. Un tad, un arī vienu reizi pirms tam, bet abas reizes es redzēju to, ka dzīvoklis bija pilns ar tādām garām strēmelēm, kas karājās pie grāmatplauktiem un tā tālāk, kur bija dažādas frāzes, Joyce frāzes ar dažādiem variantiem, kā tad viņas atveidot un tā tālāk un tā joprojām. Un es arī esmu dabūjusi noklausīties viņa izvirdumus attiecībā uz Lūcijas Rambekas rediģējumu. Un esmu redzējusi to manuskriptu sašvīkāto, bet jāpiekrīt, ka vēlākos gados patiešām viņš drusku mainīja to kareivīgumu attiecībā uz šo izrediģēto darbu un tiešām daudz kas ir pieņemts no tā, vai šis un tas ir pieņemts. Bet tas, ko es gribēju pajautāt visiem līdz šim runājošajiem cilvēkiem, Atis jau te izteicās par savu Ulis lasīšanas pieredzi, bet man gribētos dzirdēt no iepriekšējiem trim runātājiem, kāda tad ir bijusi viņu pieredze ar Joyce'u un ko Joyce ir viņiem nozīmējis, tas ir viena jautājuma daļa, un otra daļa, kāpēc, nu, ja neskaita tīri kaut kādu literāri vēsturisko pusi, kāpēc būtu ar Joyce'u jānoņemas tagad, teiksim, nu, jauniem cilvēkiem, vai viņiem būtu jālasa Ulis? Varbūt pēc kārtas, sākot ar Viktoru Freibergu un tad attiecīgi. Ja es varu sākt ar pēdējo jautājumu, vai jauniem cilvēkiem būtu jālasa Ulis? Nu, principā ir tā, ka šobrīd laikam nē, nu, kaut kādas nodaļas, nu, mūsu fakultātes pirmā, pat sociālo zināju fakultātes vienā kursā ne manā, bet manas kolēģis Zanis Adzobas kursā viņiem bija jālas fragmenti nulis, protams, tulkojumā, bet nu, ne visi, bet to viss, nu, es esmu runājis ar viņiem, nu, tas ir ļoti milzīgs pārbaudījums. Nu, dabiski, ka būtu jau jālas, bet es neesmu šausmīgs optimists. Nu, tas Ulis izlasīt, tas nenozīmē divas nedēļas, trīs nedēļas. Es, nu, tas ir, es atceros savu laiku, es pat, man liekas, nezinu, cik es ir tālu tiku un ko es lasīju un cik lasīju. Es neesmu jau pārlasījis, es gribēju, man stāv Ulis te blakus, bet es nevaru kaut kā saņemties, man vajag laiku un enerģiju, bet nu, man Ulis sākās, kā jau es minēju, es atvainojos Joyce ar Portrait of the Artist as a Young Man. Un tā bija grāmata, ar kuras tiešām ļoti ilgi dzīvoju. Nu, kaut vai tā es kaut kur arī novis, tu nesākšu šo sapņu stāstīt, kur tas interesē. Bet tas bija tas, ko es nevarēju saprast, kāpēc man tas, jo cita man bija gada, un 70, kaut kādā 7. Gadā, nu, nebija pat 30, nu, ne, nebija, jūs jau beidz fakultā 27. Vai cik gados, bet kāpēc teikšu,
pēkšņi tas joists man tā parāva, es nevaru, atvainojos par vulgaritāti, es nevaru pateikt. Bet es sapratu, ka man ar Dievu tulkojumu nepietiek. Es lasīju to angļu tulkojumu. Protams, ka dublinieši par to jau šaubu vispār nav, jo dublinieši ir kaut kāds stilts starp kinematogrāfisku vēstījumu principiem un literāru vēstījumu principiem, bet par to es tagad nesākušu, jo es varu neapstāties. Un būtu jālas. Es domāju, ka tur atsevišķi. Es neticu, ka tā ir kāds cilvēks, kurš... Es skeptiski esmu noskaņots par to, ka... Nē, būtu jau jālas, jā, protams, jā. Bet jautājums ir par to, ko tas dos tam cilvēkam. Es domāju, ka ja tu sāc lasīt to visu, tāpat kā daudz citus autors. Tas ir potrīti, jau nemaz nav daudz, viņi ir daudz vienkāršāk salīdzināt. Nu, muļķīgi tā teikt, bet viņi vieglāk lasīt. Bet tad, ja tā grāmata tevi vienkārši tā kā sagrābi sevis un nelaiž vaļā, tad ir jālas. Bet mocīties es nezinu, vai kādam vajag. Tikai tāpēc vienai pateikt, es esmu izlasījis ulis, un tikpat labi es varu pateikt, es visu bībeli izlasījis, un tad, ja man tas pilnīgi neko nedod. Bet tai kramtai ir jāuzrunā. Tas skan tik vienkārši, es laikam vēc, esmu jau kļūst, es nevarētu neko gudru pateikt. Bet tāpat kā filmai, grāmatai ir vienkārši tev jāatverās. Viņai ir jābūt tādai, kas tev vienkārši pārņem. Un pēc tam jau tu vari sākt domāt. Man tā bija, piemēram, ar Eliotu to The Wasteland. Es izlasīju pirmo reizi, es sapratu, ka es vienkārši nevaru nelasīt to. Bet es neko nezināju par šiem citātiem, ja man bija kurs mūsdienu Britu dzeju. Un tad es sāku lasīt un pētīt, protams, visu šīs nenormāli daudzās atsaucas, kuras arī starpēc daudzās filmās ir. Un tad, kad es to izlasīju, tad es sapratu vienu lietu, ka ir divi veidi, es varu lasīt vienkārši to sustat kā tēlus, kā kaut kādu plūsmu, tādu tekstu, kas man vienkārši aizskalo projām no šīs šļuras, kurā brīžiem mēs dzīvojam. Un varu to studēt, pētīt, un tas, protams, ir tie divi tādi lasīšanas veidi, un tādi man tādi apziņas plūsmas tādi izlaicīja. Es to švārds ir. Nu, tālāk pārējām pie Jāņa Sīļa. Jā, nu, ko lai es saku, tā kā mēs ar Viktoru esam gandrīz no viena laikmeta, jā, Viktor, man jāatzīstās, ka mans ceļš uz Joyce'u vispār bija, pirmais bija tas mākslinieku portrets jaunībā, un es viņu lasīju tieši tajā pašā krievu izdevumā, jā. Bet, nu, protams, dublinieši tas varbūt bija tradicionālāki teksti, un nu, man tā īpaši atmiņā ir palicis The Dead, jā, viens no varbūt tiešām labākajiem šī krājuma stāstiem. Bet ar Ulis bija tā, nu jā, caur tā Māra Zālīti. Un nu, man jāatzīstās tāpat kā mūsu cienījumajam sanāksmes vadītājam, ka es vienā viņu izlasīt nevarēju. Es piegāju no vienas puses, izlasīju kaut ko. Ja, nu, piemēram, jau Stīvens Dedels, tas ir jau iepriekšējā mākslinieka portrets jaunībā, autobiogrāfisks romāns, ja, tur jau viņš figurē. Nākamais, ka man parasti labo sievu, kas ir redaktori arī. Tātad nākamais bija tas, ka mana māsmeita, viņai bija jāgatavo, nu, viņa ir aktrise, viņai bija jāgatavo savs šis te mono izrādes variants, un viņa man piezvanīja un teica, klausies, vai tu man nevar sameklēt kādu
īru jūrnieku dziesmu, ko es varētu arī paņemt iekšā tajā savā darbā un tā tālāk. Tā kā tas bija tas, nu un tāda jau stipri nopietnāk saskarsmi bija ar Sigitas doktora disertāciju, un tā nu ir sagadījies, ka es esmu bijis viņas vadītājs. Nu, tad, protams, es ir sevišķi jau no Hēlija Vēršas, es lasīju un pārlasīju un arī kaut ko dažu labu citu, un man bija ļoti patīkam strādāt ar Sigitu, jo, nu, vispār Sigita man trešā doktoranta, visi trīs ir bijuši forši, jāsaka tā. Nu, savās lekcijās, jā, es savu laiku te, nu, šogad pirmais gads, ka nelasu, jā, bet Britu studijās man bija sadaļa par Britu literatūru, sākot no Beowulf un, un tā tālāk, jā. Tad es viņiem kā piemēru dažreiz nolasīšu to no Finegana vāķēšanas. Un es viņiem teicu tā, tā kā tā ir mūsu tulkošanas studiju fakultāte, tad mēs gatavojam profesionāls tulkus un tulkotājs. Es viņiem teicu tā, nu, ja kāds varēs latviski iztulkot kaut drusciņu no Finegana vāķēšanas, jā. Tas jau būs lieliski, bet tur vajag pretīt, ja šitik pat erudīt lasītāji, jo citādi tas viss paies garām. Vispār es gribētu teikt, ka mums ir jāzina, ka šiem pasaules mērogu tekstiem tulkojumā būs lasītāji, jo atklāt sakot, es esmu ļoti pesimistisks. Parasti es tāds neesmu bijis, nekad neesmu teicis, ka mūsdienu jaunotni vāja, nu kāda tā mūsdienu jaunotni. Bet tam, te man bija jāsaka, ka es piedzīvoju šoku, jo, jo šajā te kursa daļā par Britu literatūru, nu katrs no studentiem, nu pārpa ap 30 studenti, viņi varēja izvēlēties kādu rakstnieku, nu tur bija arī mākslinieki, mūziķi, arhitekti, jā, kādu rakstnieku, par ko pastāstīt. Nu, lieta tāda, ka viņš sāk ar to, kur tas rakstnieks ir dzīvojis, cik viņam mājdzīvnieki bijuši un kādu viņam brāļa māsas, kas ar ko nomirs un tā tālāk. Un es saku, nu jā, bet jūs jau sākat tagad no tās nepareizās puses. Nu, pastāstīt taču par to, ko viņš ir uzrakstījis. Klusums. Es prasu studentiem, auditorijai, kas ir lasīs kaut ko no klusums. Tā kā, nu, bet tā ir cita problēma. Jā, tā ir pavisam cita problēma, bet atklāt sakot, es vairs negribu šādā auditorijā neko lasīt. Lai, nu, piedod man, mani studenti, nē, protams, ir kolosāli, fantastiski studenti, bet tie ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitām. Nu, tas ir, varbūt, dosim Sigitai vēl iespēju, jo mums nav nemaz tik daudz laika. Jā, man galvenais šķērslis Ulisa lasīšanai šodien, sevišķi jaunatnē, liekas tas, ka Ulis ir laikietilpīgs. Ne tikai apjoma ziņā. Bet lai saprastu, lai iedzīvinātos, Ulis ir ļoti laikietilpīgs, un šodien mums nevienam īsti nav laika. Es pati dodu studentiem lasīt Ulis fragmentus. Mums ir angļu literatūras kurs angļu valodā. Un tad mēs lasām tiešām no dažādām nodaļām maziņus fragmentiņus. Es mēģinu parādīt, kāda ir valoda, kas tur atšķiras, protams, izstāst par to galveno sižeta līniju, bet jā, tas ir ļoti grūti, tas nav vienkārši, un šis teksts angliski latviešu studentiem liekas nesaprotams, lai arī angliski viņi prot diezgan labi. Man pašai Ulis iespējams ir vairāk pētniecības objekts, un Viktors Freibergs teica, ka vajag, lai grāmatu pārņem, un tad pēc tam var sākt domāt. Un šķiet, ka man drīzāk ir otrādi, ka man tas vairāk sākas ar domāšanu, un pēc tam jau arī pārņem. Un man šķiet, ka Joyce arī ir tāds autors, kas ievelk. Ulis ir tāda grāmata, kas ievelk. Lai gan
Es laikam, ne, nevis laikam, bet es tiešām neesmu izlasījusi Ulis no pirmās lapuses līdz pēdējai pēc kārtas, lai gan esmu pārliecināta, ka esmu izlasījusi visas lapuses. Tā kā no vienas nodaļas, no otras nodaļas, viena nodaļa, otra nodaļa, bet ne pēc kārtas. Tas bija tas veids, kā es lasīju Ulis un kā es to turpinu lasīt. Jā. Paldies! Es gribēju tikai, nu, man šims ir kādas 5 minūtes, un šis jautājums varbūt ir pārāk plašs, bet man ienāca prātā, kamēr Viktors Freibergs stāstīja par, nu, par studēšanu padomu laikā un tā tālāk, nu, tad es pieminēšu, ka es arī 2 gadus pagūvu vēl nostudēt Pēteris Tučkas Latvijas valsts universitātes svešvalodu fakultātē. Diemžēl ne pie Tamāra Zālītes neko neesmu darījusi. Bet man beigšņi ienāca prātā tāda lieta, ka nu, viens no aspektiem Ulisā ir tas, to nevar palaist garām, ka Joyce ļoti, nu, varētu teikt, ironiski, brīžiem sarkastiski, brīžiem pat bezkaunīgi izturas pret katoļu baznīcu. Savukārt, es tolaik rakstīju kursa darbu, par Grema Grīna komediantiem. Un Grema Grīna grāmatas, protams, tika tulkotas latviski, viņas tulkotas tika krieviski un tā tālāk. Un tas nu gan bija viens katoļu rakstnieks. Tad kā jums šķiet, nu es nezinu, kurš to var komentēt, kas tad Joyce'ā bija tik ļoti bīstams, bet Graham Greene grāmatās bija pieņemams? Vai tas ir tiešām tikai šis stils, vai tas ir kaut kas vairāk, respektīvi, vai tiešām tā ir tikai apziņas plūsma, kas bija bīstama, vai kas ir bīsta, kas bija no padomu viedokļa bīstams James Joyce grāmatās? Es gribētu vienkārši pateikt, ka pēc manas loģikas bīstamāks padomju sabiedrībai vai tiem ideologiem būtu tieši Grahams Greens, jo viņa aprakst man ir, ne, nu labi, The Quiet American, jā, tas to varēja padomu savienībā teikt, jā, nu tas ir amerikāņu kapitālismu atmaskojums, nežēlība, cietsirdība un tā. Un es domāju, ka Joyce varētu būt mazāk bīstams, taču ne jau viņa pārspriedumi, nu es atceros, es ļoti ietekmējos vien brīdi no tā, ko viņš rakstīja, kā viņš iedomājas Elli un kā viņam tur tie skolotāji stāsta par Elli, jā. Bet es nezinu, jā, varbūt, ka kolēģiem ir kāda cita versija. Es uzskatu, ka te nebija loģikas. Nu, tad mēs pieņemam, ka tas ir vienkārši kārtējais padomju absurds. Tieši tā. Skaidrs. Nu, es vēl tikai gribēju izteikt nožēlu, ka runājot par Tamāru Zālīti, mēs bijām nesagatavoti un, piemēram, neparādījām viņas foto nekādu. Bet es gribēju jautāt, vai jūs varētu kāds komentēt viņas, es zinu, ka viņa ir tulkojusi uz angļu valodu. Tur Blaumani un Lāci laikam, vai mēs kaut ko zinām par šo tulkojumu likteni? Jā, grūti pateikt, bet šajā te grāmatiņā, ja, ko mēs abi divi rakstījām, toreiz Tamāra Zālīte ir ielikusi diezgan daudz ilustratīvos piemērus, ja, ar saviem Blaumaņa tulkojumiem, un vēl, man liekas, ka arī Anna Saksi pasaks pa ziediem, vai tik nebija viņai arī un tā. Nu, tur bija šis te, nu, tā valodas izjūta un tik tiešām
uztaustīts tas, kā tam būtu jāskan, lai gan, nu, protams, kā Sigita teica, ir šī te nivelēšana tulkojumiem, jā, bet es nedomāju, ka tā ir Tamāra Zālīte tikai, jā. Tā patiešām varētu būt daudzi, nu, ne daudzi, bet tulkotāji tomēr, jā, jo viņa bieži vien no to specifisko latviešu vārdu, jā, kas varbūt, nu, kādreiz varētu teikt, arī dialektisms varbūt, jā. Viņa viņu tā, nu, tā nogludināja, vispārīgāk izteica. Bet, nu, to, ko viņa tik tiešām, viņa viena pati toreiz bija tā, kas, nu, bija vēl arī man tāds gadījums, ka man bija jābūt redaktoram Krišjāņa Barona, kurā tur jubilējā iznāca tāds maz trīs grāmatiņu, tāds komplektiņš, trīs labas lietas un viss no koka, jā. Un tur bija tāds dziesma atdzejojumi, un tos bija veikuši Zālīte, Pavāre un laikam Andersona, jā. Nu, tas nu īsti nebija, jā. Tagad Ieva Sentivani no Amerikas, varbūt, ka viņa jau ir citur tagad, bet viņa ir tiešām ļoti labi iztulkojas, bet viņa sāka pavisam no citas puses, jā. Viņa tie lieliskie dieviņa skaidrojumi, kā tulkot un tā tālāk. Ja. Tā kā, bet redziet, nu arī tajā gadā, kad es biju strādāju Londonas universitātē, tas bija 82. 83. Gads, es šad un tad tikos ar Rutu Spīrsu. Nu, mēs arī zinām, ja, ka viņi tulkoja no latviešu lodas angļu lodā. Un viņa man teica, lai mani, nu, nosit, tā viņa neteica, bet ja es kādreiz centīšos iztulkot tautas dziesmas angļu valodā. Labi, paldies. Man liekas, ka mūsu laiks ir beidzies. Tas ir šīs daļas laiks ir beidzies. Paldies. Paldies, jā, tiešām paldies un visiem dalībniekiem. Ir ļoti interesanti to klausīties, un tas, protams, parādīsies, visi mēs publicēsim mūsu mājaslapā rumzde.lv.